Lai iepazīstinātu ar plānotajiem investīciju projektiem, pārunātu savstarpēju sadarbību elektrotīkla rekonstrukcijas projektu realizācijā, akciju sabiedrība Sadales tīkls ir tikusies ar 119 Latvijas pašvaldībām. Šajās tikšanās reizēs tika skaidrotas iespējas atgūt pieslēguma izbūvē ieguldītos līdzekļus, kā arī notika vienošanās par operatīvu sadarbību elektroapgādes pārtraukumu laikā. Var droši apgalvot, ka esam tikušies ar visām pašvaldībām dažādos sastāvos, gan esam devušies pie pašvaldībām, gan pašvaldības ir arī atradušas par iespējām apmeklēt mūs, jo pašvaldības labāk sapratīs, ko mēs vēlamies paveikt viņu teritorijā, kad mēs to vēlamies, tad mums ir daudz lielāks iespējas šos mūsu attīstības plānus saskaņot, izdiskutēt, varbūt viņus nedaudz mainīt, izskaidrot, un gal beigās ieguvēja viennozīmīgi ir abas puses gan pašvaldības, gan mūsu uzņēmums Sadales tīkls. Pašvaldības ir ļoti dažādas, tas nav nekāds noslēpums, jā, ir reģioni, kur attīstās varbūt mazliet straujāk, dažādos reģionos ir dažādi šie uzsvari uz attīstību un uz virzienu, kurā tas notiek. Bet, teiksim, jebkurā gadījumā mēs esam nozīmīgs partners šīs te elektroenerģijas piegādes jomā. Tā ir normāla doma apmaiņa, lai varētu pilnveidot to sadarbību, var kaut kādus produktus un pakalpojumus nākotnē optimizēt. Un vēl labāk ieviest dzīvē, lai viņi būtu raitāk risināmi. Pati bāze, kas uz šodien dienu ir aktuāls, un mēs kaut ko ieguvām vairāk, Un ja vajag precizēt, tad mums norādīja ceļus, kur mēs to varam precizēt. Tas ir pats svarīgākais informācija. Ādaži ir viena no retajām teritorijām valstī, kuras attīstās joprojām ļoti strauji. Mūsu iedzīvotāju skaits pieaug. Protams, ka šis pieaugums ir redzams gan dzīvojamā sektorā, tiek apgūts jaunas teritorijas gan vertikāli, gan horizontāli, kā arī sociālo pakalpojumu sektorā, skolas, bērndārsti. Tam ir cieši sakars arī ar energosaimniecību. Svarīgi ir, ka abas puses redz šo te strateģisko virzību, ja? Jo tie mērķi sakrīt, tad energo uzņēmumam ir nepieciešami stabili klienti un lieli patērētāji. Ja? Pašvaldībai ir nepieciešama attīstība. Bez enerģijas, bez Sadales tīkliem mēs īsti strādāt nevaram. 2014. Gadā, tas ir pagājušajā gadā, jau Sadales tīkls saprata, kad ir jāiet pa priekš attīstībai. Un viņi izstrādāja divu gadu laikā, 15. un 16. Gadā, Mārups gaisvedu līniju kabelizācijas plānu. Un vēl vairāk, es gribu teikt, tā sadarbība ir virzījusies tik tālu priekš, kad mēs pat 2014. Gadā sarunājām dažas lietas, ko viņi no šīm 15. Gadu plāniem realizēja jau 14. Gadā, jo to mums vajadzēja mūsu attīstībai. Tur vajadzēja rožielā mums trotuāru taisīt, un viņi jau tur kabelizēja, lai tas netraucē tās gaisa līnijas. Un te arī Pērsis ielā, vai ne, tā kā, nu tiešām vislielākā pretimnākšana. Mūsu novadā, teiksim, intensīvi apdzīvotajās vietās kā Garkalna, Langstiņa, Priedkalna, šīs te vietas, kur ir vecās tās elektropārvades līnijas, visas viņi ar saviem līdzekļiem viņas pārliek uz kabeļiem. Un tas nozīmē, ka pazūd šīs te gaisvedu līnijas un nav nekāda problēma, kas saistībā ar vētrām jau un tā tālāk. Nu, ja ir kaut kādas prioritātes, mēs ar Sadales tīkliem sazvanamies un nokārtojam, vai satiekamies un nokārtojam to. Es uzskatu, ka viņi strādā ļoti labi, jo, teiksim, nu, vētras ir vētras, bet nu, arī viņi novērš ļoti tātas šos bojājumus. Un nu, mēs cenšamies viņiem palīdzēt, cik var. Nu, sadarbība mums ir ļoti laba. No mūsu puses galvenais iegums ir tāds, ka mēs esam faktiski uzzinājuši pašvaldību aktuālās problēmas, tas, ko viņi vēlētos, lai mēs kā sadarbības partneri darītu, tie ir gan jauni pakalpojumi, ierosinājumi izveidot, teiksim, klientu apkalpošanas centrus, gan arī tiešām tādi praktiski ierosinājumi tīri par jautājumiem, kas ir saistīti ar, teiksim, ar viensētu elektroenerģijas apgādi, gan arī tur pieņemsim kādu citu jautājumu. Faktiski tas galvenais iegums ir tā aktuālā informācija, kas mums ir ļoti svarīga, mums plānojot un izvērtējot mūsu attīstības atbilstību pašvaldību, teiksim, vēlmēm un interesēm. Dialogs starp akcijas sabiedrību Sadales tīkls kā elektroenerģijas sadales pakalpojumu sniedzēju un pašvaldībām, kas visprecīzāk zina savus administratīvajās teritorijās izvietotos objektus un infrastruktūru, ir saimnieciski pareizas prakses piemērs. Akcijas sabiedrība Sadales tīkls nodrošina elektroenerģijas iegādi vairāk nekā 1 miljonam klientu objektu visā Latvijas teritorijā.